Ar robota dejas apguves mēģināšanu iesākās tradicionālais bērnu un jauniešu žūrijas pasākums, šogad tas nosaukts par grāmatoriju. Šoreiz Kuldīgas kultūras centrs nodevs tieši viņu, mazo lasītāju rīcībā. Te, grāmatorijā, bērni kopā ar pasākumu vadītāju Arvi Zemani, dīdžeju Dubru un dejotāju Niklaudu Varonu centās noskaidrot, kā tad top stāsti, kas vēlāk pārtop grāmatās. Pasākums ir dāvana tieši tiem bērniem, kuri aktīvi izlasījuši visas grāmatas, kas iekļautas bērnu un jauniešu žūrijas programmā. Viņi visi ir mazie lasīšanas eksperti. Tādas iedomas par to, ka jaunieši nelasa, ir pavisam aplamas. Viņiem patīk grāmatas, viņi viņas lasa, un ja viņus vēl tā kā bišķiņ pamudina un atbalsta tajā visā, tad viņi ir ļoti čaka lasītāji. Un tas, kāpēc viņi to dara, es domāju, tāpēc, ka viņi var nokļūt tur, kur iespējams viņi nevar aizbraukt, viņi nevar aiziet, viņi to nevar redzēt televizorā, bet viņi to var izdomāt lasot. Bērni un jaunieši tika sadalīti četrās vecuma grupās – 5+, 9+, 11+ un 15+. Katrā grupā bija 6 grāmatas, kuras jāizlas programmas dalībniekiem. Izlasītās grāmatas bērni vērtēja, un tā noslēdzoties akcijai tika noskaidrotas 4 populārākās grāmatas. Šogad tās ir Linas Žutautas grāmata Kika, Mika un Lielā tumsa, Timo Parvela, Ella un draugi, Henrika Tamsa, Ninja Timijs un Nozaktie smiekli, kā arī Emīlijas Lokhārtas grāmata Mēs bijām meļi. Kā paši dalībnieki atzina, lasīt ir forši, tāpēc viņi piedalās arī bērnu un jauniešu žūrijā. Man patīk lasīt, jo tur ir skaistas bildes. Ninja Timijs un Annika Potīkita vai kā bija, man viņa nepatīk. Jo viņi bija biez. Ir interesants stāsts, un es dažreiz viņos ieliku un negribas tam apstāties. Manas vairāk patika par Emīlu nedarbiem, bet es vairāk nepatika par Ellu. Man likās neinteresanta. Sākums bija interesants, bet vēlāk kaut kā aizgāja. Nepatika man. Es izlasīju visas, un man visvairāk patika Ella un draugi un princese pa pastu. Ella un draugi bija tāda pabieza, un es tieši varēju izdarīt tā, kad es lasu bērnu žūri un atstāstu viņu arī skolā, ja mums tieši vajadzēja atstāstīt grāmatu. Arī bibliotekārs atzina, ka bērnu un jauniešu labprāt lasa grāmatas, un ka bērnu un jauniešu žūrijas noslēguma pasākums viņiem ir liela motivācija to darīt arvien aktīvāk. Mazie bērni ir aktīvāk parasti, un vismīļākā grāmatiņa mazām klasītēm bija grāmatiņa Lupatiņa Rīts. Viņa pats skotājs Veris Leps vadībā iestudēja mazu teātrīti un parādīja, un arī uz Sermītes bērndārs aizved parādīto teātrīti. Tiko, Mika arī patika, bet Lupatiņa Rīts vairāk. Lielie bērni maz lasa. Bērnu lasītājs, bērnu žūrijā man tikai 6 bērni bija. Pagājuši, kad bija vairāk, uz pusi vairāk. Iet kā iet, bērni grib lasīt, cits grib, cits negrib apnīk lasīt. Izstājās no tās bērnu žūrijas. Kā kurš bērns? Cits grib krāsainas bildes, cits grib nopietnas grāmatas. Jo dažādi jau ir bērni. Tur labā mēs lasām, piedalāmies bērnu žūrijā jau no pirmsākumiem. Varbūt kādus gadus esam izlaiduši, bet ir jāiesaista varbūt tie bērni tajā jampadracī. Jo arī tad, ja viņš cītīgi izlasa pāris grāmatas, tad tas jau ir vairāk nekā nemaz. Un tad kopā ir tie noslēguma pasākuma, arī kādas kopīgas sarunas. Tā ir tā lasīšanas arī veicināšana, piesaistīšana grāmatām. Un arī sarunbiedri ir varbūt ir tēmas vairāk par ko runāt. Arī bērnu vecākiem ir iespēja iesaistīties grāmatu lasīšanā, ne tikai lasot priekšā pirms miega vakara pasaciņas, bet arī pašiem piedaloties vecāku žūrijā un lasot viņiem paredzētās grāmatas. Nu, ilgi lasu, nevar pat atcerēties. Patīk grāmatas, ir dažādas par visu kaut ko, par vēsturi. Tas aizrāv vienkārši, tas stāsts. Bērnu un jauniešu žūrijas 2016 noslēguma pasākumā bibliotekāra Kristīna Šimpermana atzina, ka šogad Kuldīgā lasīt gribētāju skaits ir rekordliels, vairāk nekā 500. Lasīšanas veicināšanas programma Bērnu un jauniešu žūrija ir Latvijas Nacionālās bibliotēkas izstrādāta un kopš 2009. Gada Latvijas bibliotekāru biedrības īstenota programma, ko finansiāli atbalsta Valsts kultūra kapitāla fonds. Vaiva Podniecība Peršavicas Skrundas televīzija.